Skrundā pie Ventas upes rosība. Te tiek sietas pirtslotas vārīta zāļu tēja, nests ūdens, kurināta krāsns un gatavots brīdis, lai pērtuvē ielaistu pirts cienītājus un pasākumu apmeklētājus, kuri gatavi izmēģināt ilgi gaidīto jaunumu. Trīs mēnešus ilgais pirts būvēšanas laiks bijis izaicinājumiem pilns. Arī pats kupols, kas tiešām bija interesants process, kā viņu sastēlēt. Atkal skrundā viens sakopts stūrīts, bet, protams, tiem cilvēkiem ir pašiem jābūt godprātīgiem un lai uzturēt viņu kārtībā, jā. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Pērtuve ir jauns un inovatīvs objekts, kas piesaista neviena viena interesenta uzmanību. Sākumā pirts būs pieejama pilnīgi visiem. Protams, par to būs jāpainformē par malku vai par citām sadzīviskām lietām turismu darba organizators. Bet principā tā ir vieta, kur jūs varat nākt, noteikumi ir uzrakstīti, un es ļoti ticu, ka foršām lietām ir jānotiek tīri, skaisti un forši. Mūsu skrundas pērtuvē ir skurstenis, un tā ir vēl viena jauka aktivitāšu vieta skrundā. Pirms trīs gadiem Ventmalā tika atklāta pastaigu taka. Šobrīd tās galā sagaida griezeklis Ventas staga, sajūtu taka, fotorāmis un mastā plīvojošs karoks. Pērtuve ir vēl viens turisma objekts šai vietā. Un nebaidamies izmēģināt! Citādais ienāk mūsu dzīvēs. Lai forša diena, un ko? Uzmetam garu? Ar izteiktiem novēlējumiem un zariņu iepīšanu kopīgi veidotā pirtslotā pērtuvei tika vēlēti daudz apmeklētāji un ilgs mūžs. Lai pērtuve silta kā saule. Lai tie sviedri skrundiniekiem nes vien veselību un panākumus. Jums ir tik skaista apkārtne. Skats pirtiņā sēžot vienkārši nāca pastaigājies vakarā drēgnes, taisni rudens laiks sākās. Ienāc iekšā, iekur pirtiņu, pasēdi ar ģimeni, ar draugiem. Kur vēl fēnāk un labāk raisās sarunas, ja ne pirtiņā? Vienkārši fantastiski ideja. Es ceru, ka skrundinieki tiešām to novērtēs. Un arī šeit, kas iegriezīsies viesi, ekskursijā, garām braucot, uzzinās par šo vietu un arī izmantos. Skrundinieks Eduards Karpovičs jau no bērnības gājis pirtī, tāpēc pirts apmeklēšana un pēršanās ir zināma lieta. Pēc pēriena saņemšanas no raganām arī viņš bija viens no tiem, kurš gatavs izpeldēties Ventā. Labi lieta, ļoti labi lietāji. Galvenais, ka te brīvi, te viss dabā, viss atklāts. Ventā, blakus, enerģija no visām pusēm, no kosmosa, no ūdeņa, no kokiem, no pašiem cilvēkiem. Un pirtī jābūt ar vislabākajiem noskaņojumiem jāiet uz pirti. Jo pirti svētāk pa baznīcu, tur te ir cilvēks tāds, kā tu nāc pasaulē. Ideja par šo jaunumu bijusi jau sen. Ar līderu projekta teritorijas labiekārtošana gar Ventas upi skrundā izdevies atrast atbalstu atpūtas vietas īstenošanai. Šeit, kad izdevies viss ir ļoti veiksmīgi, redzēja, ka pirts ir norasojies, tas nozīmē to, ka tvaiks iekšā ir pietiekami liels. Tas viss ir atkarīgs no pašiem cilvēkiem, cik viņi godprātīgi lietos pirti atbilstoši mērķim. Cik saudzīgi izvērs ir pat inventāru, protams, pirts krāsns, akmeņi, pati plēve. Daudz nezinām faktori, kas var ļoti ietekmēt pirts mūžu un vēl jau vairāk pirts pieejamību. Skrundiniece Svetlana Rudzīte strādā saldus novadā. Viņa gatava vest kolēģis, lai iemēģinātu pērtuves priekšrocības. Redzot to, kā tas tapis, kā tās idejas tapuši, vienkārši fantastiski iespējas. Domāju, ļoti forši, ka mums ir pašiem sava pirts Ventmalā. Un daudz jau diezgan ilgi peldās upē, līdz pat oktobrim, novembrim, ja, un tā kustība ir aizgājusi tik tālu, ka es pieļauju iespēju, ka Ronīši arī šeit labprāt izbaudīt šo ekstra, kas šobrīd skrundiniekiem ir un arī viesiem. Ar projekta atbalstu pie pērtuves uzstādīta apgaismas laterna, izveidota ugunskura vieta un iekārtota pārģērbšanās telpa. Papildus pie estrādes izveidotas labierīcības soliņš un atkritumu konteineri. Kopējās izmaksas sasniegušas nepilnus 29 000 eiro. Anna Kožerenoka, Matīs Lejs, Skrundas televīzija.